Re, viss ēters ir te! Jaunākā laika prognoze vēsta, ka šī gada janvāris varētu kļūt par siltāko novērojumu vēsturē. Neierastī siltie laika apstākļi daudzviet Latvijā jau mudinājuši atvērties pūpolus, mežos atrodamas gailenes un uzziedējušas vizbulītes. Necerēti agri šogad sākušas tecēt arī kļāvu sulas. Par to pārliecinājās Vidzemes TV, viesojoties sulu tecināšanas saimniecībā. Sulu tecināšanas saimniecībā Birzijas Smiltenes pusē pie mājas augošajās kļavās saimnieks Ervins Labanauskis pirmo surbumu sveicis vēl pirms jaunā gada. Svētku galdā par lielu pārsteigumu viesiem celtas svaigi tecinātas kļavu sulas. Šajās dienās saimnieks pie mājas kļavās veicis vēl vairāk surbumus un no to skaits jau sasniedzis aptuveni 100. Mēs pirms ievarbas sataisīsim tapas un tad uzliksim to kļavu tecināmo. Redzēsim, šī zemāka vieta, lai tecēs, bet izskatās, ka tek. Agrāk arī tik agri nav bijis mēģināts, bet es pieļauju, ka nu, tas tā kā ir arī noticis. Protams, nu, normālos apstākļos decembrī tomēr vajadzētu būt minusiem. Sulu tecināšanas saimniecībā šī ir pirmā reize, kad kļavu sulas ieurtas tik ātri. Parasti to tecināšana sākas februāra beigās vai marta sākumā, kad pamazām ostas daba. Tomēr šī gada neierastajā ziemā daudzi procesi sagriežušies kājām gaisā. Kļava ir tā, ka viņai tas sulu dzīšanas mehānisms aktivizējās tajā brīdī, kad ir bijuši samērā lieli mīnusi. Un šeit bija pirms nedēļas mīnus 7. Un tad saku atkusins. Un viņai nostrādā tas mehānisms, ka viņa sāk dzīt. Un tā viņa var pusi vai gandrīz visu ziemu ik pa brīdim nedaudz dzīt sulu. Atšķirībā no bērza. Ja viņam sākās, tad sākās. Cukurs, kas kokā ir, viņš veidojās koksnē vasarā. Viņš ar sauli tur akumulējās. Un tikai tad, kad ir tā sasalšana un atsalšana, tad viņš transformējās tā kā cukurā, kas ir mums saprotams sulā. Kokos iesistās sulu tecināšanas tapiņas tur paliks līdz pat sezonas beigām. Tiklīdz iestāsies sals, sulu tecināšanas process apstāsies līdz nākamajam atkusnim. Jaurba kļavām bērzam netiks svarīgi, bet kļavām dienvidu pusē, lai pa dienu atkūst. Jo, nu, ja mīnusi sulu sasalsts, jūs ārā viņi nedabū, un pat viņi pa koku iet. Tāpēc tā saulīta un dienvidu puse ir svarīga urbšana. Skaidrs, ka tagad tik daudz netecēs kā pavasarī, jo pavasarī jau tas process, protams, vairāk tā atmošanās, un viņš vairāk forsē to sulu, jo kokam ir tā sajūta, kad vajag lapām. Ja? Bet es pieļauju, ka nu, tagad līdz kaut kādam februāra beigām, tagad ik pa brīdi patecēs, pārstās. Šajā saimniecībā jau otro gadu aug iespējams pasaulē pirmais sulu koku parks. Šī gada pavasarī šeit iecerēts stādīt Amerikas dzeltenos bērzus. Izskata ziņā viņi nelīdzinās mūsu bērziem, viņi tā kā tāda kapara vara stumbrs viņiem ir. Bet tā pār pa 30 veidi dažādu bērzu kļavu un valrieks, no kā var tecināt sulas. Šī gada pirmās saimniecībā Birzī ievāktās kļavu sulas būs pieejamas arī pircējiem. Ja tās satecēs vairumā, taps arī kļavu sīrups. Lauri Jansone, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.